Re, viss ēters ir te! Rīgas domē opozīcijā esošā Latvijas Krievu Savienība iepriekš plānoja gājienu no Uzvaras parka līdz Brīvības piemineklim, lai protestētu pret plānoto pieminekļa Pārdaugavā nojaukšanu. Vakar tika ziņots, ka domē tiek gatavots lēmums par plānotā gājiena aizliekšanu. Šorīt uz sarunu mēs aicināšu Rīgas vicmēru Vilni Ķirsi. Labrīt. Labrīt. Jāteica, ka Valsts drošības dienests iepriekš izvērtējot informāciju, kas ir viņu rīcībā un ņemot vērā arī identificētos riskus, domē ieteica nesaskaņot iecerēto gājienu. Mērs Mārtiņš Staķis tā arī teica, ka nesaskaņos, atbilstoši Valsts drošības dienestu minētajām, kad plānots iesniegt šo Rīgas domas lēmumu organizatoriem? Es pieļauju, ka tuvākajās dienās jā, nav jau arī vairs daudz laiks palicis. Jā, tā kā likumā noteiktajā termiņā šo arī atbildi iesniegsim. Ļoti iespējams, ka Latvijas Krievu Savienība šo lēmumu pārsūdzēs tiesā, un tad jau būs jāgaida tiesas spriedums. Nu, es domāju, šis būs neviegli. Nu, grūts jautājums arī tiesā, jo situācija ir pilnīgi jauna. Es teiktu, nu, vairākas, varbūt pirms 24. Februāra, tā tiesa vairāk pieturējās pie kārtības, kad nu, atļaut visu, ja tas nav kaut kā klai uz naidu aicinošu vai kā tam līdzīgi, bet nu, es teiktu, ka šobrīd šis gājiens ir aicina uz sabiedrības šķelšanu, jā, principā uz naidu, bet, protams, tā ir tiesas kompetence ne mūsējā, lai tā dzīvojam tiesiskā valstī, lai tiesa lemj. Doma pasaka nē, nu, piemēram, tiesa arī pasaka nē, bet provokāciju risks, joprojām es uzskatu, ka pastāv, kādā režīmā strādās atbildīgās institūcijas un vai arī šis jautājums tiek koordinēts ar iekšlietu ministriju? Jā, protams, pēdējā laikā šie notikumi ir gana daudz, jau sākot no 9. maija, jā, un pašvaldības policija ļoti, nu, tā teikt, plecs pie plecs ar valsts policiju, strādā ar valsts drošības dienestu, ir regulāras sanāksmes darba grupas, kurās spriež par nu, attiecīgi notikumiem. Un, teikt, tas viss notiek saskaņā ar valsts institūcijām. Kā jau jūs minējāt, tiesai šis noteikti varētu būt sarežģītāks lēmums, ņemot vērā, ka iepriekš tiesas atļauja visu, kas nav tāds kategoriski bīstams. Ja tiesa uzskata, ka ir jāatļauj gājiens, kā tad situācija attīstīsies? Nu, dzīvojam tiesiskā valstī. Jā. Ja tiesa tā uzskatīs, tad mums būs jānodrošina drošība šajā pasākumā. Bet nu, es tomēr ceru, ka nu, tā teikt, jaunā situācija, kurā mēs dzīvojam, arī būs nostiprināta, teiksim tā, tiespraksē. Runājot vēl par pašu pieminekli, Pārdaugavā Rīgas doma vidū pieņēma lēmumu demontēt šo pieminekli. Kāds turpmākais plāns un cik ilgs darbs vēl ir jāizvad līdz tā realizācijai? Jā, tad šobrīd darbs jau notiek. Gribu pateikt paldies tiem, teiksim, arhitektiem un kompānijām, kas, tā teikt, pro bono vai par velti ir gatavi nakt talkā. Tātad tiek jau izstrādāts demontāžas projekts. Paralēli tiek aptaujāt ar iespējamās kompānijas, kas varētu šos demontāžas darbus veikt. Vēl paralēli Saeimā iet likuma projekts, ja, kur plānots jūnija, laikam 16. jūnijā pieņem galīgā lasījumā, kas mums ļaus šajā gadījumā atkāpties no visām procedūrām, ja, proti, ka nevarēs pārsūdzēt demontāžas būvotļauju. Arī iepirkuma procedūra ir tikai līdz vienkāršota līdz cenu aptaujai, lai arī šeit nav iespējams pārsūdzības. Jā. Tā kā darbs notiek, mēs noteikti darīsim, nevienu brīdi nekavēsimies, darīsim visu iespējami ātrākajā laikā, bet, nu, protams, tas ir izaicinājums. Jā. Tas tomēr ir tāds milzīgs betona klucis, jā, kur tā nav arī tā, ka var aiziet un ar āmuru, tā teikt, vienā dienā apgāst un nodauzīt. Bet vai tas nozīmē, jūs teicāt, tātad demontāžas plāns šobrīd arī tiek jau izstrādāts, tie ir tehniskais plāns, vai tas nozīmē, ka tajā brīdī, ja Saeimā ir balsojums ar vairākumu par šo te likuma projektu attiecīgo, tad pavisam īsā brīdī sāks arī demontāžas darbi? Mēs nekavēsimies, jā, bet šobrīd vēl eksperti domā, kāds ir labākais risinājums viņa demontāžai. Tas nebūtu nav vienkārši, tur arī noteikti būs nepieciešama tehnika, kura, piemēram, šobrīd Latvijā nav. Es nezinu, teiksim, ceļam krāns ar strēli, tātad piemineklis ir 80 metri, jā, ar strēli augstāk pa to. Jā, nu, iespējams, tāds ir jāved no, nezinu, Nīderlandes, jā, vai kaut kurienes. Tas viss prasa laiku, noteikti jau arī nav paredzēts šādai tehnikai.
tehnikai stāvēt, dīk stāvē arī tajās valstīs, kur viņi ir. Jā. Tā kā viņi droši vien ir nofraktāti, tad viņi ir, nezinu, jāpārpērk. Un tur izaicinājumi būs gana daudz. Jā. Tā kā tas, ko es varu solīt, ka mēs darīsim visu labāko, lai pēc iespējas ātrāk šo darbu veiktu. Vai plāns ir demontēt pilnīgi visu šo pieminekļu kompleksu vai kādu daļu no tā? Plāns ir visu demontēt. Tātad šī te, nu, nezinu, strēle pieminekļa vai staps, skulptūras, jā, un tad ir tur tāds pazemes stāvs, diezgan ietilpīgs, jā. Nu, es pieļauju, ka sabiedrībai varbūt tas pazemes stāvs, teiksim tā, demontāžas ātrums varbūt nav tik svarīgs, ja, bet nu, plāns ir, kad tomēr mēs nonākam līdz līmenim, kad tur ir zaļa zālīte, un tad jau sabiedrība var izteikt viedokli, ko darīt tā vietā, ko likt. Un kur tālāk nonāks šīs demontētās skulptūras, pieminekļu fragmenti? Nu, par šo ir jālem, ir vairāk varianti. Jā. Ir arī nu, Pēterburga vai Ļeņingradas apgabals izteicis vēlmi, kad tās varētu nonākt pie viņiem. Ir bijušas idejas, kad varbūt pārkausēt kādās monētās. Jā. Tā kā ir risinājumi, skaidrības kuriem... Skaidrības par to nav šobrīd. Nu, es teiktu, ka par šo vēl ir jāizlem. Jā. Un, kā saka, tukša vieta jau nevar palikt. Vīzija par to, kas nāks vietā? Tātad ir uzdots šobrīd Pilsētas attīstības departamentam nu, tādas sākotnējās variants izstrādāt. Jā. Bet es teiktu, ka šis lēmums nevarētu būt, teiksim, Rīgas deputātu lēmums. Tam būtu jābūt tomēr plašākam, jāiesaist sabiedrību, būtu jānotiek diskusijām, ja, ko sabiedrība redz tur tā vietā. Ja. Un, nu, tas noteikti kaut laiciņa aizņems arī demontāžu, tā kā mums vēl laiks ir. Demontāžas iniciatīva bija ziedojuma vākšana arī par to, lai sadziedot līdzekļu šai demontāžai. Vai šie 264 tūkstoši, kas šobrīd sadziedot, tiks ņemt vērā? Un ko vispār šīs demontāžas darbs nozīmē finansiāli Rīgas domē? Protams, kad paldies visiem, kas ziedoja, tas noteikti ir atspaids. Šobrīd grūti pateikt, cik precīzi izmaksās šī demontāža. Nu, aplēses ir dažādas, jā, bet es domāju, tas tomēr nebūs slēts prieks. Bet arī šajā speciālā likumā ir paredzēta tāda paritāte, ka valdība ir gatava dot pusi, un pusi tad attiecīgi dod Rīgas domu. Bet nu, šī ir goda lieta. Jā. Šis nav aplēses dažādas, par kādām summām mēs runājam? Tā būtu spekulācija no manis. Tad jau aplēšu pagaidām nav? Nu, ir aplēses, bet es domāju, tie ir vairāki simti tūkstoši, varbūt pat daži miljoni. Tikmēr Ukrainas kara bēgļi ierodas arī Rīgā joprojām, ieradās ir krietni daudzskaitlīgāk agrāk. Cik daudz pat labam izmitināti Ukrainas kara bēgļi Rīgā? Kāda ir mūsu kapacitāte? Jā, tad šobrīd caur bēgļu centrā ir reģistrēti uz vakardienas vakaru gan arī 15 tūkstoši. Dienā aptuveni 200 jauni, teiksim, bēgļi un 500 jau esoši pēc kādiem citiem pakalpojumiem ierodās. Nu, kapacitāte, es teiktu tā, ka pagaidām tiekam galā. Es neslēpšu, ka mēs gribētu no valdības puses tādu aktīvāku iesaisti, jo viss ir tā, nu, jūtami, ka, manuprāt, iekšlietu ministrija nepārāk labi tiek, ne līdz galam tiek galā ar šo te jautājumu, jo nu, termiņi tuvojās, skaidrības nav. Nu, vakar valdība pieņēma lēmumu, ka pagarina pa mēnesi šo te atbalstu, tā kā tas, protams, ir labi, bet tāpat vēl joprojām ir daudz dažādi jautājumi, kurus risinam. Šodien būs paredzēta speciāla Rīgas domas preses konference, kurā tad detalizētāk izstāstīs par to problemātiku. Cik liela daļa no 15 tūkstošiem bēgļiem Rīgā saņem valsts atbalstu, pašvaldības atbalstu? Nu, plus mīnus vienā vai otrā veidā visi viņi saņem valsts atbalstu, vai tas ir pabalsts, vai tas ir mājoklis, vai tas ir skola, vai tas ir darba, teiksim, palīdzība atrast darbu. Ja, mums arī bēgļu centrā tiks organizētas, teiksim, valodas apmācības, palīdzība tad savu veidu darba bieži, kur Rīgas uzņēmumi, palīdzēsim iekārtoties Rīgas uzņēmumos strādāt. Ja, tā kā vienā vai otrā veidā visi ir iesaistīti palīdzības saņemšanā. Par infrastruktūru runājot, pieaugušo būvdarbu izmaksu dēļ
iepriekš draudēja apstāties Sarkandaugavas pārvada būvniecība. Kad darbs atsāks un par ko esat vienojušies kā Rīgas doma ar būvniekiem? Jā, tad Rīgā ir daudz būvobjekti šovasar. Plus mīnus ar visiem ir atrasts kaut kāds kopsaucējs un darbi. Citos objektos notiek. Tad viens objekts, kurā ir tāda, teiksim, sarunas turpinās, ir šis Sarkandaugavas pārvads. Nu, šeit situācija ir vienkārša. Nu, būvnieks grib, tā teikt, dabūt vairāk naudu no mums. Nu, mēs rīkojoties ar nodokļu maksātāju naudu, nu, tomēr gribam maksāt samērīgi. Ja, bet es domāju, ka mēs esam tuvu rezultātam. Būvnieks grib paprasīt vairāk nekā samērīgi? Nu, es teiktu, ka būvnieks ir paprasīt vienkārši no šīs situācijas varbūt dabūt maksimālo labumu. Jā. Bet jebkurā gadījumā sarunas ir kļuvušas konstruktīvas, iepratīm, kā viņas varbūt sākās ar tādā publiskā vidē dažādiem varbūt pārmetumiem. Jā. Tā kā es domāju, mēs esam tuvu rezultātam. Jā. Tas, kas ir jāsaprot, ka šeit tomēr nevar tā vienkārši maksāt, cik grib. Jā. Ir konkrētas, mēs ar Latvijas valsts ceļiem mēģinām iet tādā kopsolī, un vienotā metodikā šo te indeksāciju veikt. Arī vienlaicīgi ir pāruns ar iepirkumu uzraudzības biroju, Centrālo finanšu līguma aģentūru, jo viņi dod finansējumu, lai nebūtu tā, ka mēs kaut ko izdarām tādu, kur pēc tam mums ir kāda korekcijas riski vai problēmas. Tā kā darbs notiek. Tāda pieredze Rīgai, diemžēl, vēsturiski ir. Jā, diemžēl, vairāk kārtīgi. Brasas tilta būvniecība, kas tur notiek? Jā, tātad pagājušā nedēļa ir uzsākti, beidzot ir uzsākti būvdarbi. Jā, tātad, ko es varīgi pateikt, ka Brasas tilts nevis tiks remontēts, bet tiks uzbūvēts pilnībā no jauna. Jā, tātad tas būs jauns tilts. Un tieši tāpēc arī šī tā aizkavēšanās ir notikusi, jo savulaik bija plānots to remontēt, un tā, ka sāk remontēt, saprata, ka tur ar remontu nelīdzēs, ka viņš ir tik sliktā stāvoklī, nu, tad prasīja laiku, kamēr izstrādā šo tā jauno projektu. Ja? Bet tātad šobrīd darbi ir sākti, un es ļoti ceru, mēs ejam uz to, lai uz dziesmu svētkiem jau dalībnieki varētu ar tramvaju vai ar kājām iet pāri